Patiesībā sakot, jā, es to izjūtu. Varbūt ne kā ģimenes ārsts savā darba vietā, jo pacienti ir ļoti jauki. Un ja arī kāds domā kaut ko sliktu, tad vismaz neviens man to nav teicis. Bet tas, ko es izjūtu, tas ir internetā. Jā, gan Twitterī, gan Facebookā, gan drīz katru dienu. Tas bija pagājušā gada decembris, kad runa sākās visā Latvijā par to, ka arī bērniem skolā būtu jānēsās ejas maskas. Un es par šo tēmu runāju rīt panorāmā. 15 minūtes, nebūtu neilgi, vai ne? Un mana pastkastīte un Facebooks uzpildījās. Man liekas tā, ka es to visu nemaz neizlasīju. Tik ļoti daudz naidīgu komentāru, tik ļoti daudz apgalvojumu, ka es taču neko nesaprotu, ka man nav bērnu, kā es varu zināt, kā viņi jūtas ar maskām, kā viņi smoka nost. Un pati kulminācija laikam bija komentāri, kas bija ar seksuālu raksturu rūpjībām. Un par tiem gan es uzrakstīju policijā iesniegumu. Iesniegumu es uzrakstīju, jā, tajā pašā vakarā, decembra sākums tas bija. Uz policijas iecirkni es aizbraucu divas reizes. Vienu reizi iesniegumu apstiprinātu, otru reizi parakstīt liecības janvārī. Kopš tā laika vairāk neko es nezinu par to, kas ar šo jautājumu notiek. Saņēmu ziņu, ka krimināla process ir uzsākts, tas arī viss. Ir pat ir cilvēki, kas ir mēģinājuši zvanīt un, nu, uz messengeri, bet man šie zvani neatnāk, jo man ir uzlikts tā, ka, nu, ka mani var sasniegt tikai cilvēki, kas ir manos draugos Facebookā. Tā kā messengeri man šie zvani neatnāk, es tikai vēlāk atveru pastkastīti, mēstules, un es redzu, ka cilvēks, kas man ir uzrakstījis pāris riebīgas rindas, pirms tam ir mēģinājis man zvanīt. Cilvēki raksta, patiesību sakot, lietas, kas man maz satrauc. Cilvēki raksta, ai, viņa tur neko nesaprot, jā, viņa ir tāda un šitāda, kopēc jūs viņā klausaties, tā nav taisnība, zinātnieks X no valsts Y ir atkal teicis tā. Nu, šīs lietas man personīgi neko īpaši nenozīmē. Es esmu saņēmus arī privātas ziņas no diezgan populāriem cilvēkiem, ne tādā ziņā, ka labi populāriem, bet dezinformatoriem, teiksim tā, kas ir nonākuši jā, gan policijas redzes lokā iepriekš. Es esmu saņēmusi privātas vēstules ar ļoti pretīgiem tekstiem, kaut visa tava ģimene paliktu par kropļiem vakcinācijas dēļ un kaut jūs visi nomirtu. Nu, tas iegrauž nedaudz dziļāk nekā tādi ikdienišķie komentāri. Tas liek apdomāt, cik droši tu vari justies ikdienā. Jo es zinu, ka vismaz viens no šiem cilvēkiem, kas man ir rakstījis, ir vairākas reizes policijas redzes lokā par sīko huligānismu nonācis. Nu, un tad es nekad nezinu, vai es varu iziet no darba ar pilnīgi drošu sajūtu vai nē. Es par to nedomāju ikdienā. Bet varbūt arī labi, ka es nedomāju. Es par to aizdomātos, es iespējams nejūstos galīgi droši uz ielas. Nē. Es nejūtos pasargāta no valsts iestāžu puses. Es laikam kā ārsts nekad īsti neesmu jūtusies droši. Uzrakstīt ir vieglāk nekā pateikt. Ja tas notiek vēl anonīmi vai pusanonīmi, nu tad tu neuzņemies pilnīgi nekādu atbildību par saviem vārdiem. Bet mēs zinām paši no ikdienas greizēm ir lietas, kur ir vieglāk uzrakstīt garā īziņā vai garā e-pastā, nekā pateikt cilvēkam acīs. Un rakstot, mēs kļūstam divreiz drosmīgāki. Nekā mēs esam ikdienā runājot. No pandēmijas mēs visi esam ārkārtīgi noguruši. Mēs esam izsmēluši savus enerģijas resursus, nu cik nu vien var. Tāpēc cilvēki ikdienā ir agresīvāk, man šķiet pat agresīvāk brauc. Tad, protams, kad naida runā internetā, tas izpaužas vēl jūtamāk. Protams, ka tās ir cilvēku iekšējās problēmas, un ja tu esi priecīgs ar dzīvi apmierināts, tad tu nekad nemetīsies pirmais celt augšā milzu kašķi ar neizmērojamām rūpjībām. Bet tajā pat laikā, protams, ka tam cilvēkam tas sāp, un tu kaut ko viņā esi aizskāris, ja viņš var rakstīt tev tādas lietas. Kaut ko, kas viņam ir ļoti svarīgs. Es pieļauju, ka tas ir par cilvēkiem, kas nedomā tāpat kā tu.
un kas ierobežo tevis izdomāto brīvību un kas nepiekrīt tevis izdomātajai kārtībai. Man liekas, ka tur var patrāpīties ceļā jebkurš. Vai tas ir ārsts, vai tas ir policists, vai tas ir veikala pārdevējs, trolejbusu vadītājs vienalga. Arī tajā pašā Twitterī, tā ir skaitā deputāts Aldis Gobzems, nošēroja vienu manu tekstu par Covid un par vakcīnām ar komentāru, ka es esmu dirsēja, tieši šādu vārdu pielietojot. Ko mēs varam sagaidīt no parastā cilvēka, ja mēs no varas, no reprezentatīvās puses redzam šādu attieksmi? Man liekas, ka par to beidzot būtu cilvēkiem jātiek sodītiem. Bet kamēr tas nenotiek, tikmēr tie uzbrukumi nepazudīs. Un cilvēku naids nekur nepazudīs. Un ja tev ir naids un nesodāmības izjūta, tad padod tikai kādu, kam uzbruktu. Kas ir tas, kas skar vispersonīgāk? Tie nav interneta komentāri. Tie pat nav tie rupie komentāri, par kuriem es sarakstīju iesniegumus. Tās nav privātās ziņas, kas visvairāk aizskar, kas visvairāk apbēdina. Tie patiesībā ir cilvēki, kuriem tu esi dzīvojis līdzi ļoti ilgi. Un ar kuru ģimenēm tu esi bijis no paša sākuma. Kas vienmēr ir ar tevi runājušies, prasījuši tavu padomu, tavu viedokli. Un tie cilvēki tagad pasaka, nezini, tie internetā vakcīnu pretinieki saprot vairāk nekā tu. Tas sāpes vairāk. Es gribētu pateikt, neklusējiet, runājiet par to. Rakstiet iesniegumus policijā. Ja tur būs viens vai divi iesniegumi uz galda, nekas uz priekšu nekustosies. Ja tur būs 15, 20, 100 mērāmi, varbūt tad beidzot mūs kāds sadzirdēs, ka mēs nejūtamies droši, ka mēs šīs milzīgās slodzes apstākļos nespējam karot vēl arī ar cilvēkiem, kas uzskata, ka mums nav taisnība. Kas uzskata, ka mūs vajag tiesāt, kas uzskata, ka mēs nedrīkstam strādāt un ka mēs piekopjam genocīdu. Runājiet par to, mīļie kolēģi, runājiet, stāstiet, rakstiet iesniegumus, neklusējiet.